Nominācijā Kocēnu novada gada lauksaimnieks. Zemnieku saimniecības dižoga pamatnodarbošanās ir krūmu melleņu audzēšana. Būdams ģimenes uzņēmums, savu darbību sāka 2002. Gadā. Šobrīd Kocēnu novada Rubenes purvā uzņēmuma vadītājs Viktors Strāders labi koptā plantācijā jau 12 gadu audzē 5 šķirņu augstkrūmu mellenes. Purvā ir ieguldīts milzīgs darbs, paša uzņēmuma un Eiropas Savienības atbalsta investīcijas, kā arī nemazums pacietības. Pagājušā gada augustā Zemnieku saimniecība saņēmusi Latvijas ārstu biedrības iedibināto veselības gada balvu nominācijā Veselīga uztura ražotājs. Jā, tajā laikā, kad es izdomāju par krūmu mellenēm, es mācījos Vidzemes augstskolā un izdomāju, kad mācoties sapratu, kad nevar visu soli likt vienā groziņā, kad vajadzētu papildu pamatbiznesu jau man ir, kad vajadzētu vēl ar kaut ko nodarboties. Līdz ar to, par laimi man kaimiņos dzīvoja Pauls Kantāns. Liels paldies viņam, kad viņš tā kā, varētu teikt, pamudināja palīdzēja man pirmajā laikā. Un tā es principā 2001. Gadā pasūtīju no viņa stādus. 2002. Gadā tie stādi atnāca, es nodibināju zemnieku saimniecību. Un tāpēc būtības mēs iesākām to lietu. Nezinot īsti neko, kas ne man lauksaimniecības izglītību. Tā kaut kā iesākam. Viss tā krūmu meleņa audzēšana ir tāds ļoti stiprs sākums. Latvijā daži cilvēki līdz tam tikai audzēja. Un audzēt purvā, kā es kūdrā, teiksim, tas vispār, nu, tāds nebijis gadījums, jo pasaulē neviens kūdrā neaudzēja. Līdz ar to viss ir izmēģinājuma variantā. Palaim man sanāca iepazīties gadu vēlāk ar vienu polijas audzētāju, kam arī bija pāris hektāru kūdrā. Un tad līdz ar to es nu, paveicās, kad viņš polis būdams mācīja krievu valodu un bija gatavs dalīties ar informāciju. Produkcija pirmajos gados mēs skajā tirgojāmies, skajā un principā draugi. Mums apēda visu sogas. Tagad ir tas pats, ražas it kā palielinās, bet draugu pulks ir ļoti palielinājies. Cilvēki arvien vairāk sāk ēst ogas. Dēļ tā, ka ir varbūt veselīgas, vai nu, agrāk tās mellenes pat nebija īsti zināmas. Nu, nepazina cilvēki. Man pašam pirmā reizē, kad es redzēju tās ogas, likās, ka viņas no Černobiļas. Bet tad redzēju, ka aug, kas notiek, un tā arī cilvēki pamazām ir iepazinuši, un tie apjomi ir stipri pieauguši, reiz trīs kā minimums. Jā, meliņu audzēšanā nu, ir daļa tehnikas, ko var izmantot, tur pļaut zāli, frēzēt. Pārējais ir tā kā roku darbs, griezt zarus rudeņos, veidot krūmus, rudens pavasars, tas ir laiks. Un tad galvenais roku darbs ir tieši ogu vākšanu. Un pagaidām nu, kaut kā draugi, radinieki, visi mēs pagaidām tā kā tiekam ar to visu galā. Draugs man saka, neprasat Viktoram neko par melnēm, jo tas aizņems dienu.